Esiet sveicināti vlogmas dienā numur 8! Dodamies uz Tallinu! Un esiet sveicināti vlogmas dienā numur 8! Tā, sākšu es vlogmasu uzreiz ar atvainošanos par to, ka piektdien nebija vlogmasa, es izlaidu vienu dienu, bet jāsaka, kā ir, mēs visi trīs, gan vīrs, gan Markus, gan es, vai nu bijām ar kaut ko saindējušies, vai nu mēs visi bijām noķēruši kādu īso vīrusu, bet mēs aptuveni trīs dienas pilnīgi un galīgi nejutāmies savā ādā. Vīram bija vistrakāk, Markusam bija visvieglāk, un man bija diezgan slikti, bet ne tik slikti kā vīram. Līdz ar to es gan vakardienu, gan aizvakardienu pavadīju vienkārši horizontālā stāvoklī praktiski visu laiku, un lai kā man arī negribētos, es ļoti cerēju, ka man vakar pa dienu paliks labāk, un es varētu sākt filmēt vlogmasu, bet nē, es jūtos ļoti, ļoti slikti. Līdz ar to, jā, es ļoti atvainojos. Situācija ir tāda, kāda viņa ir. Es vēlreiz ļoti atvainojos, es ceru uz jūsu sapratni. Šodien es sāku vlogmasu nedaudz vēlāk kā parasti. Patiesībā ir jau trīs dienā, un jūs gan jau brīnīsieties, kāpēc es sāku vlogmasu tik vēlu. Bet tas ir tāpēc, ka patiesībā man būtu jāsāk filmēt rīt. Bet tā kā mēs šodien dodamies tādā kā mini ceļojumā, es izdomāju, ka es sākšu filmēt jau tagad. Ja mēs burtiski pēc 20 minūtēm dodamies uz Tallinu! Es esmu super priecīga Tallinā vienmēr. Tallinai manā sirdī vienmēr ir īpaša vieta, jo varbūt kāds no jums nezina, bet es, kad man bija 13 gadi, es uz 4 gadiem biju paraugusies uz Tallinu, un tur dzīvoju, trenējos. Tas bija ļoti, ļoti sen, bet tik un tā Tallinai. Tallina ir man īpaša pilsēta, un tā kā man vīram iekrita komandējums, mēs izdomājām, ka mēs varētu šo viņa komandējumu pagarināt. Līdz ar to, ka vīram ar biznesa partneri Kristapu, kas ir arī mūsu ļoti labs draugs un arī vedējs, viņi jau ir Tallinā, un mēs izdomājām, ka mēs šo viņu komandējumu varētu pagarināt arī ar foršiem, ar foršu ģimenes vīkendu. Viņi aizbrauca jau vakar, viņi jau ir tur. Mēs savukārt šodien ar Sanitu, kas ir Kristapa sieva un kas bija arī mūsu vedējumā tikāzēs, mēs šodien ar bērniem braucam pie viņiem. Tā kā tāds ir plāns, bet es esmu ļoti priecīga, jo Tallina Ziemassvētku laikā ir burvīgā! Mēs braucam, ļoti lēni braucam. Kurš? Nu nē, tagad normāli ceļa apstākļi, bet vienu lielāko daļu ceļa reāli bija jābrauc ar 80 km/h, tāpēc, ka bija tāds putenis. Nu, jūs paši redzējāt. Kā jūtas mūsu šofers? Tā ir Sanita, jūs jau esat viņu redzējuši manos vlogos. Bet jā, mēs esam 13 km no robežas. Mēs esam atbraukušīs! Mēs braucām ļoti ilgi, jo jā, ceļa apstākļi bija. Nē, nāks ciemiņi, Kristaps ar Santu un Viktoriju nāks pie mums.
Mēs vēl te būsim ilgu laiku, tu pēc tam varēsi ieiet dušiņā. Jā, jo ceļa apstākļi bija diezgan katastrofāli, protams, iebraucot Igaunijā. Ceļa stāvokļi, ceļu stāvoklis bija daudz labāks un bija daudz vieglāk braukt. Bet nu kopumā jā, ceļš diezgan nogurdinošs, bet mīļie, es jums parādīšu, kāds mums ir skats no viesnīcas numuriņa, bet to rīt, jo tūlīt, kas tad? Tur es rīt parādīšu, bet jā, mēs esam iečekojušies viesnīcā, tūlīt augšā pie mums nāks. Nu, teoretiski mums ir izvietojums vannsistemai tāds pats galā varētu sanākt. Jā. Pret durvīm likt vannu, tad mums nevajag logu galā. Bet vajag vannsistemā logu, savādāk ir tumšu. Lodziņš uztaisīt, kā vannes. Bet jā, mēs iečikojāmies tikko viesnīcā. Mums ir vienkārši fantastisks numuriņš ar fantastisku skatu. Bet par to visu rīt, jo tūlīt nāks augšā pie mums Sanita ar Kristapu un ar Viktoriju. Mēs atpūtīsimies pēc garā ceļā. Ar jums mēs tiekamies rīt. Jā! Labrīt no Tallinas! Pulkstens ir apmēram 9:30. Mēs tikko atgriezāmies no brokastīm, kārtīgi izbaudījām, nogaršojām. Es neko neuzfilmēju, bet es apsolos, ka es uzfilmēšu rīt, jo brokastu izvēle tiešām ir ļoti, ļoti laba. Bet jā, labrīt no Tallinas, labrīt no mūsu istabiņas! Gribu jums parādīt fantastisko skatu, kas mums pavarās pa logu. Mēs esam 24. stāvā. Wow, iespaidīgi. Paskatieties, var pārdzēt visu Tallinu. Tur tā ir Vecpilsēta. Re, kur ir centrs. Tur ir osta, katrā ziņā visu var pārdzēt. Vienīgais dikti žēl, ka ir tāda apmākusies diena, tad noteikti skats būtu labāks, bet kopumā jā, ļoti, ļoti, ļoti skaisti. Un jā, paēdām brokastis, tagad nedaudz atpūšamies un plāns ir aiziet uz spā. Uz baseinu, jo mēs esam ar bērniem, un ja tu esi ar bērniem, tad kas ir galvenā prioritāte? Labi. Un ja tu esi ar bērniem, kas ir galvenā prioritāte? Protams, baseins. Mēs, kamēr sēdējām brokastīs, bērni abi divi jau paspēja pateikt 100 reizes, ka viņi grib uz baseinu. Tā kā jā, bet šeit ir baseins nevis lejā, bet augšā 28. stāvā. Tā kā varētu būt diezgan iespaidīgs skats arī no turienes. Tā kā jā, plāns ir aiziet līdz spā un līdz baseinam, pēc tam atnākt un nesteidzīgi sataisīties un tad doties pēcpusdienā uz Vectallinu, kas no mums nav īpaši tālu, noteikti var aiziet ar kājām, izbaudīt Ziemassvētku tirdziņu, izbaudīt Ziemassvētku aktivitātes. Katrā ziņā jā, prieks būt Tallinā, prieks būt atpakaļ. Lūdzu. Paldies, nāc sasveicināties. Markus, ko tu nes? Gasīna. Tu tētim halātu aiznesi? Dodamies uz spā.
baseina prieki ir izbaudīti, kārtīgi izpeldējāmies, kārtīgi atpūtāmies, pasēdējām saunā, tagad atnācām kādu laiciņu atpakaļ uz numuriņu. Mēs visi sataisījāmies un tūlīt drīz tiekamies lejā. Plāns ir doties it kā uz televīzijas torni, bet es vēl īsti nezinu, ja mēs nedosimies uz televīzijas torni, tad mēs noteikti dosimies uz Vecpilsētu, jo principā, jā, uz Vecpilsēta pati par sevi ir ļoti skaista, bet vēl skaistāku to padara dotajā brīdī arī Ziemassvētku tirdziņš, bet nu uz Ziemassvētku tirdziņu ir jēga iet tikai tumsā, bet šodien ir tik apmācies, ka es domāju, arī tagad nebūs par agru, jo pulkstens ir 15 pāri 12, bet vēl mēs izdomājām, varbūt mēs varētu aizbraukt uz televīzijas torni. Katrā ziņā mēs tūlīt tiekamies, un tad jau izdomāsim, ko mēs darīsim. Esam atpakaļ mūsu viesnīcā, es kādu brītiņu esmu viena pati un visapkārt nenotiek hauss, tāpēc es izdomāju paņemt kameru un parunāties ar jums un pastāstīt, kā mums gāja. Kopumā mums gāja ļoti, ļoti forši, mēs fantastiski pavadījām laiku, aizgājām no viesnīcas līdz Vecpilsētai. Principā bijām plānojuši izstaigāt Vecpilsētu un tad doties ēst, bet mēs gājām garām tādam restoranam Amalfī, un mums visiem ļoti iepatikās šis restorāns, un mēs tur iegājām, un mēs nekļūdījāmies ar savu izvēli, viss bija ļoti garšīgi, mēs ļoti garšīgi paēdām, padzērām, es ēdu brušetas, un es ēdu grillētu astoņkāju, abi ēdieni bija super garšīgi. Es gan nedaudz biju pārsteigta sākumā par to, ka astoņkāja porcija ir diezgan maziņa, bet pēc tam, kad es ēdu šo porciju, es sapratu, kāpēc viņa ir tik maziņa. Principā šī te porcija ir ļoti, ļoti sātīga. Tā kā jā, mēs paēdām, parunājām, padzērām, un tad mēs devāmies tālāk uz Vecpilsētu, izstaigājām Vecpilsētu krustu šķērsu, izstaigājām visu, izbaudījām tirdziņu, nedaudz nožēlojām, ka mēs bijām jau pēduši, jo viss tas, ko taisīja šajā Ziemassvētku tirdziņā Rāclaukumā, izskatījās nenormāli garšīgs, bet nu mēs visi bijām tā pieēdušies, ka mēs izdomājām neēst vairāk neko, jā, izstaigājām
tirdziņu. Markus viņš izbraukājās ar karuseļiem. Pēc tam es biju nenormāli pārsalusi un mēs iegājām vienā no veikaliem, kas ir Rātslaukumā, un vīrs man nopirka tādu ļoti skaistu baltu cepuri kopā ar šali pie mana baltā mēteļa. Un tad mēs uzgājām uz augšu, jo principā Tallinas vecpilsēta ir veidota tā, kad principā viņa visa uziet tādā kā kalnā, un pašā augšā pavarās ļoti, ļoti, ļoti skaists skats uz vecpilsētu. Un jā, mēs izstaigājāmies, un pēc tam jāsaka, ka mēs visi bijām diezgan saguruši, un bērni sevišķi bija saguruši, un mēs izdomājām, ka mēs nāksim atpakaļ uz viesnīcu, jo kā nekā mēs arī no rīta bijām baseinā, un baseins, manuprāt, visus tā nedaudz nokausē, atnācām atpakaļ uz viesnīcu, nedaudz atpūtāmies, un tagad sēdējām kādu brītiņu numuriņā, tikko burtiski, tikko visi attapās, ka varētu vēl kaut ko iest. Es vienīgā paliku numuriņā, jo godīgi es esmu pārģērbusies džemperī un treniņu biksēs, un man nav pilnīgi nekādas vēlmes pārģērties, un uz restorānu īsti šādā paskatā nebūtu pieklājīgi iet, tāpēc jā, vīrs ar Markusiņu un Sanita ar Kristapu un Viktoriju nogāja līdz restorānam. Ir bez 5 pusdesmit, tā kā pastīsimies, vai viņiem izdosies ko pasūtīt. Un jā, ļoti burvīgi pavadam laika, runājamies, atpūšamies un ir ļoti forši baudīt šādas brīvdienas, kad nekur nav jāskrien, nav īsti plānu, viss ir tādā mierīgā plūsmā un mēs vienkārši izbaudam. Mēs vienkārši izbaudām mūsu kompāniju, jo mums nesanāk šādi pavadīt laiku kopā tik bieži. Tā kā jā, viss ir ļoti, ļoti, ļoti burvīgi. Es taisos dienai. Mēs piecēlāmies jau pāris stundas atpakaļ. Bijām jau brokastīs, izbaudījām brokastis. Un tagad visi aizgāja uz baseinu. Savukārt es paliku numriņā, jo pirmkārt es gribu sataisīties lēnā garā. Otrkārt es gribu salikt visas mantas, jo manā vietā to neviens nedrīz. Un treškārt, ja man vēl paliks laiks, arī parediģēt šo video. Tā kā jā, taisīsimies, vāksim mantas un tad jau čekosimies ārā. Un plāns šodienai ir sekojošs. Es ļoti, ļoti gribu aiziet vēl nelielā šopingā, paskatīties varbūt viņu Stokmanā. Veikals ļoti līdzīgs Stokmanam, kas saucās Kaubamaja, man liekas, jā. Varbūt tur ir kaut kādi kosmētikas brendi, kas mums nav. Paskatīties, kas viņiem labs vai nav labs. Un jā, pēc tam mēs jau dosimies ceļā uz māju pusi, bet mēs izdomājām, ka mēs pa ceļam apstāsimies Pērnavā. Iespējams, izstaigāsim vienu taku un paēdīsim pusdienas. Katrā ziņā plāns ir nenoteikts. Bet tad jau redzēs, kur mūs šī diena aizvedīs. Bet ja pirmajā naktī es nevarēju ļoti ilgi aizmigt un piecēlos ļoti agri, tad vakar es
man liekas, aizmigu divu minūšu laikā un arī pamosties es īsti nevarēju. Tā kā jūtos, es neļoti izgulējusies, bet nekas. Pēc nedēļas ir Ziemassvētki un tad noteikti varēs čučēt un atpūsties un izbaudīt. Tā kā jā, es taisīšos un ar jums mēs tiekamies bišku vēlāk! Noguruši skatāmies filmu Pasaku par troli. Es ļoti, ļoti centīšos izkrāmēt mantas, bet es nezinu, vai man tas šodien izdosies, ja jūs mani zinat, jūs zinat, ka es vienmēr atbraucot no kaut kurienes, vienmēr cenšos izkrāmēt mantas tajā pašā dienā, bet man liekas, ka šodien būs tā diena, kad es pieļaušu izņēmumu, jo es jūtos beigta un pagalam. Ceļš māju plikās tāds dikti garš. Bet jā, brauciens pats uz Tallinu bija superīgs, mēs lieliski pavadījām laiku, izbaudījām Ziemassvētku atmosfēru. Ceru, ka ar šo video iedevu Ziemassvētku atmosfēru arī jums. Godīgi, ja jūs gribat aizbraukt uz fantastisku Ziemassvētku tirdziņu, kas nav īpaši tālu, kas ir 4 stundu brauciens no Rīgas, tad Tallinas Ziemassvētku tirdziņš ir tā vērts. Es esmu viņā bijusi 2 vai 3 reizes un katra reize man neliek vilties. Bet jā, es domāju, ka ar šo es beigšu šo vlogu. Atpūtīšos. Paldies, ka bijāt ar mani. Paldies, ka skatījāties šo vlogmas dienu numur 8, 9, 8. Un tiekamies jau tuvākajā nākotnē. Tā!